Garīgums mūsdienās. Kas ir garīgums, kam garīgums ir vajadzīgs, un vai garīgums var dot jēgpilnu un pilnvērtīgu atbildi uz mūsdienu dzīves izaicinājumiem un situācijām? Labvakar, Radio Marija klausītāji! Ir piekdienas vakars, ir 4 pēcpusdienā un atkal esam studijā raidījumā Garīgums mūsdienā. Kā parasti šajā raidījumā runāšu, centīšos pārdomāt un arī aicinu jūs klausītāji ņemt dalību šajā raidījumā, runājot īpaši šodien par tādu tēmu kā lūkšanu. Lūkšana, es domāju, ka ir ļoti liela un būtiska daļa no kristietības, no tā, ko baznīca un kristietība māca kā tāda, un tādēļ šķiet, ka ārkārtīgi būtiski ir arī nedaudz varbūt tās parunāt un pārdomāt, kas vispār ir lūkšana, kā es varu meklēt savu lūkšanu un kā es varu lūkšanu ietvert savā dzīvē kā tādu garīgu praksi, ko praktizēju ne tikai brīžos, kad varbūt tās zem kājām zūd, bet ikdienā ar mērķi, lai varētu varbūt tās šo tādu savu veidu atbalstu saņemt daudz biežāk tikai tajās reizēs, kad nu, tiešām ir pavisam grūti un tiešām ir vajadzīga tāda it kā pārdabiska palīdzība manās dzīves likstās un rūpēs un raizēs. Tātad lūkšana. Kas ir lūkšana? Kādas ir lūkšanas? Un ko es varu darīt, lai atrastu savu lūkšanu to veidu, kā es varu personīgi lūgties un pavadīt laiku kopā ar Dievu. Šeit studijā esmu es, priesteris, jezuītu priesteris Jānis Meļņikovs, un ik viens, kurš vēlas ņemt dalību, lai padalītos ar savu pieredzi, varbūt tās, lai uzdot kādu jautājumu, tādējādi ļaujot nedaudz fokusētāk runāt par tēmu vai aspektiem, lūkšanu aspektiem šajā konkrētajā gadījumā, kas jums klausītāji būtu aktuāli un interesanti arī dzirdēt. Bet, lai uzsākt šo sarunu, man pat gribētos teikt tā, ka lūkšana tādā pašsaprotama lieta tiek uztverta baznīcā, ka tas ir kaut kas, ko ikvienam ir jādara un katram ir jāatrod tas labākais veids, kā lūgties. Un bieži vien tieši tiem, kuri ir, kā teikt, praktizē kādas garīgās prakses un lūkšanu, kad saruna par lūkšanu varbūt tās pat ir daudz būtiskāka un vajadzīgāka tādēļ, kad tie, kas varbūt tās tikai atrod ceļu pie lūkšanas kā garīgas prakses, ko ikdienā praktizē, lai varētu savu dzīves ceļu ikdienas gaitas iet, tiem viss ir nu, kā it kā no jauna iegūts un it kā kaut kas jauns, ko varētu mēģināt pielietot un līdz ar to tās skatījums uz lūkšanu varētu būt, lai gan negribu tagad vispārināt un teikt, ka tā ir, bet ka tas varētu būt tāds svaigs un tiešām enerģiju piepildīts, taču tie, kas varbūt tās jau kādu laiku praktizē, jau kāda veida lūkšanu var labāk apzināties to, ka lūkšana nebūt netik pašsaprotama lieta ir, nebūt netik viegla un, kā lai saka, viegli nākošs process, bet ka tas var būt pat ļoti izaicinošs process un jāsaka godīga, dažreiz pat arī ļoti garlaicīgs un nepatīkams pat un tāds sarežģīts process. Bet lai tiktu kaut cik varbūt skaidrībā lūkšanu un ļautu ikvienam pārdomāt nedaudz vairāk par savu lūkšanu, tad arī ir šī
šīs piekdienas raidījums garīgums mūsdienām un tēma tieši lūkšana. Tātad tas aicinājums ir atbildēt sev uz jautājumu, kas man ir lūkšana, kā es lūdzos un vai tā lūkšana, kuras lūdzos, ir tāda, kas mani bagātina, tāda, kas mani manā ikdienas dzīves ritmā steigā un rūpēs un raizās, kas it kā nes mani cauri vai kas atbalsta mani šajās manās ikdienas gaitās un vajadzībās. Vai tā lūkšana, kuru es praktizēju, jau kāda tā arī būtu, vai tā ir tiešām tāda, kas man palīdz dzīvot gan kristīgi, gan arī iet šo ikdienas dzīves ceļu un gaitas un kā saņemt to vajadzīgo varbūt tās tādu atbalstu, stiprinājumu šajā gan kristīgās dzīves, gan bet vispār cilvēcīgās dzīves tādā gājumā, ja tā varētu teikt. Tas, ko varbūt tās es jo īpaši lieku priekšā šajā raidījumā būs netik daudz par konkrētām lūkšanām un to kaut kādu teoloģisko iztirsājumu vai pamatojumu, bet vairāk tā ļoti vispārīgi centīšos runāt par lūkšanu. Un tad aicinu, kā jau es vairāk kā teicu, klausītājs ņemt arī aktīvu dalību šajā lūkšanā, un to ir iespējams darīt sūtot īziņas pa telefonu numuru 266-77-272. Atkārtošu vēlreiz 266-77-272. Tad raidījums par lūkšanu, kas ir lūkšana, kādu lūkšanu es praktizēju un kā es varu pārdomāt par lūkšanu un kā es varu to uzlabot savā dzīvē. Jūs klausaties raidījumu garīgums mūsdienām un tagad dosimies īsā muzikālā pauzītē pirms ķerties klāt kādām konkrētām jautājumiem, lietām attiecībā uz lūkšanu. Gudrie no austrumiem redzēja zvaigzni, gudrie no austrumiem redzēja zvaigzni. Zvaigzne gāja pa priekšu, gudrie tai sekoja. Zvaigzne gāja pa priekšu, gudrie tai sekoja. Zvaigzne tos aizvedā uz vietu, kur dusējā bērns. Zvaigzne tos aizvedā uz vietu, kur dusējā bērns. Gudros pārņēma milzīgs prieks, gudros pārņēma prieks. Gudros pārņēma milzīgs prieks, gudros pārņēma prieks. Tie iegāja namā pie bērna, nometās ceļos un pielūdza to. Tie iegāja namā pie bērna, nometās ceļos un pielūdza to. Gudros pārņēma milzīgs prieks, gudros pārņēma prieks. Gudros pārņēma milzīgs prieks, gudros pārņēma prieks. Tie atvēra dārgumu lādes un sniedza tam zeltu vīraku un mirres. Tie atvēra dārgumu lādes un sniedza tam zeltu vīraku un mirres. Gudros pārņēma milzīgs prieks, gudros pārņēma prieks.
Būsim gudri, sekosim zvaigznei, būsim gudri. Būsim gudri, sekosim zvaigznei, būsim gudri. Mēs esam atpakaļ studijā, raidījumā Garīgums mūsdienām, un turpinam pārdomāt un runāt par lūkšanu, kā ļoti būtisku kristīgās dzīves un man pat gribētos teikt vispār cilvēcīgās dzīves sastāvdaļu. Ar to es, protams, domāju lūkšanu kā garīgu praksi, ko ik viens kristietis, katolis vai jebkuras citas konfesijas pārstāvis ir aicināts praktizēt. Kā viens no veidiem, kā bieži vien saka, uzturēt ar savu kristīgo dzīvi, savu kristīgo pārliecību dzīvu un dzīvot spējīgu. Bet, lai sāktu runāt par lūkšanu, vēlos pastāstīt nelielu stāstiņu, tas nav par mani pašu, lai gan, ja tā pilnīgi godīgi iespējams, kad pat kādā brīdī šis bija veids, kā arī es uztvēru lūkšanu, bet kas tā vien šķiet bieži vien ir daudzu cilvēku pieredze kādā dzīves posmā, ne tikai bērnībā, bet šajā gadījumā stāstiņš ir par bērnību un kā viņš attīstas. Un tas stāstiņš ir par puiku, teiksim tā, Jānīti. Jānīts ir apmēram 8 gadus vecs, un viņam vecāki ir iemācījuši lūgties. Ir pateikuši, ka ir svarīgi lūgties, un ka šīs lūkšaniņas vienmēr tiek uzklausītas. Un Jānīts tā arī praktizē šo savu lūkšanu, ko katru vakaru, bieži vien arī no rītiem, ja neaizmirst, un gadās arī pat padienu, padienas vidu kādos brīžos pieminas par lūkšanu un vēršas pie Dieva. Tas, ko Jānīts šajā gadījumā dara, viņam bieži vien Dievs ir tāds palīgs un brīnumdaris, problēmu risinātājs. Un Jānīts ik reiz, kad ir kāda vajadzība, vēršas pie Dieva, vēršas, lai palūgtu palīdzēt nokārtot kaut kādus pārbaudījumus skolā, lai risinātu varbūt tās savas attiecības ar māsiņu vai ar draugiem izlīgtu vai sapratāt šo domu, ka tas ir kā tāds palīgs, pie kā es vēršos, lai viņš atrisinātu brīnumainā kārtā kādas no man tik ārkārtīgi būtiskām vaidzībām un ilgām pat savā ziņā. Un tā tas turpinas. Jānītim, jo vairāk kaut ko vajadzēja, augot lielākam, jo vairāk viņš arī lūdzās, kā viena no lūkšanām, ko viņš izmantoja, bija rožkronīts. Un jo vairāk kaut ko vajadzēja, jo vairāk rožkronīšu viņš lūdzās, un jo dedzīgāk viņš lūdzās un intensīvāk viņš lūdzās. Kas ir ļoti skaisti, jo, protams, ik viens cilvēks nonāk situācijās, kad viņam ir vajadzības, un tad, protams, viņš aicina ar palīgā, gribas tā teikt, debesu spēkus. Taču šajā tādā lūkšanas veidā, formā, slēpjas arī kaut kas nedaudz negatīvs. Ko ar to es domāju ir, kad šat tad var gadīties tā, kad 8 gadu veca bērna lūkšana tiek pārnesta un pārmantota tālāk, kā pieaugušam jauneklim, jaunietim un kā ģimenes cilvēkam vai pat vecumdienās var būt līdzīgi mēģinājumi Dievu uztver kā savu veidu tādu palīgu kaut kādu problēmu risināšanu. Ar to, protams, negribot pateikt, kad nevajag vērsties pie Dieva, kad ir kādas vajadzības, bet izceļot, ka varbūt tās
ir ar šis negatīvais aspekts, kad lūkšana pārvērš par savu tādu veidu maģisku rituālu, kur, ja es nolūkšos noteiktas lūkšanas, noteiktu skaitu, noteiktās vietās un noteiktos veidos, tad Dievam nekas cits neatliks, kā man paklausīt un izpildīt visas manas visslēptākās ilgas un vēlēšanās. Un šeit slēpjas tas risks, lūkšanu pārvērst par tādu maģisku brīnumainu rīku, ko es izmantoju, lai manipulētu ar Dievu un ļautu vai liktu viņam būt labam pret mani, pret manām vaidzībām un tās īstenot tik reiz, kad es nonāku šādās situācijās vai vaidzībās. Jāsaka uzreiz, kas nebūs noslēpums un pārsteigums daudziem, tā tas diemžēl vai par laimi nenotiek, vismaz nedaudz un nebieži. Ja notiek kādreiz ļoti labi, tad jums ir paveicies, bet ja nenotiek, tad tas parāda varbūt tās arī to dinamiku un tādu lūkšanu veidu, ka nu, tas varbūt tās nav īsti tas, ko kristietība un kristīgā baznīca, katoļa baznīca saprot ar lūkšanu kā tādu. Tad cilvēks aug, pilnveidojas, viņš iegūst jaunu pieredzi, jaunas zināšanas, jaunas attiecības veidojas, un tas viss bagātina cilvēku ļoti cilvēcīgā veidā, bet arī visām šī pieredzētām tai attīstībai, izaugsmē cilvēcīgai ir jāienāk arī ticības dzīvē, ir jāienāk arī lūkšanu dzīvē, ja tā varētu teikt, tad šajās garīgajās praksēs, kas tiek pielietotas savā ikdienas dzīvē, cilvēks attīstas un līdz ar to arī garīgā dzīve un lūkšana attīstas un par nožālu, ja šī lūkšana paliek 8 gadu veca bērna līmenī, tad kaut kas vai nu nav saprasts vai pārprasts, vai tiešām tā garīga attīstība nav notikusi. Bet atkal, kā jau es teicu, negribu tā nosodīt nevienu, kurš varbūt tās šādā veidā izmanto lūkšanu, jo galu galā tas arī ir veids, kā lūkties, un kā ikvienam cilvēkam, bērnam vai arī pieaugušam ir kādreiz kādas vaidzības, kad ir javēršas, ka nav pašam tā gudrība un izpratnē un spēki, varbūt tās kādas lietas kārtot un tad javēršas pie Dieva, lai viņš būtu tas, kurš palīdz risināt šīs lietas. Būtu otra galējība, ja es ignorētu to, kad man ir savas vaidzības, ar kurām es vēršos pie Dieva. Tātad viena galējība vai tāds nepareiz izprasta lūkšana ir tas, ka mēs ritualizējam un padaram to par mehānisku manipulatīvu procesu, caur ko mēs gribam noteikt, kā Dievam būtu jārīkojas attiecībās ar mani, bet otra lieta ir, kad dažreiz mēs tik ļoti abstrahējamies savā garīgajā dzīvē, ka mēs neļaujam izpausties mūsu personīgām vaidzībām, ilgām un cerībām lūkšanā. Tā ir atkal kaut kāda neizprasta, nepiepildīta vai nu, pat atļaušos teikt arī slimīga kaut kāda garīga praksa vai lūkšana, kas tātad noliedz manu cilvēcību un manas cilvēciskās vaidzības. Viscaur šiem raidījumiem garīgums mūsdienām es arī runāju un centos skaidrot un runāt par tēmām, kad garīgs varbūt cilvēks tikai tad, ja viņš paliek cilvēks, neizslēdzot kādu realitāti no garīgās dzīves. Un tas ir tas arī aicinājums, tomēr ņemt vērā savas vaidzības, savas cilvēcīgu un cilvēcisko tādu stāvokli, attīstības mirkli, gan priekus, gan bēdas, ņemt vērā tos piedzīvojums, pārdzīvojums, tās pieredzes, ar kurām ikdienā es dzīvoju, un to iekļaut visu savā lūkšanā, savas lūkšanas dzīvē, lūkšanā garīgajā tātad praksē, lai tiešām
un Dievs varētu būt tad īsti mūsu kungs un valdnieks šādā veidā un šādā nozīmē, gribas tā teikt. Bet tātad tas, ko man varbūt tās gribas, savā ziņā uz ko gribas norādīt šajā gadījumā, kad lūkšana nav kaut kāds burvju rīks, nūjiņa, kā palīdzību es varu izmainīt visu un Dievu un savu nākotni, pieprasot, lai viņš izpilda kaut ko. Bet tad jautājums, kas tad ir lūkšana? Kāda ir jābūt lūkšanai? Un tas ir tas, ko sākumā es arī, šis jautājums, ko es arī sākumā izvirzīju, katram personīgi pārdomāt un refleksēt par savu garīgo dzīvi un saprast, kāda ir mana lūkšana un kur es atrodos savā garīgajā dzīvē un savā lūkšanu dzīvē. Pirms turpināt sarunu pārdomas par lūkšanu, iesim īsā muzikālā pauzītē, pēc tam atgriežoties atpakaļ, centīsimies pārdomāt, kā definēt lūkšanu, kā es varu mēģināt runāt par lūkšanu un to formulēt priekš sevis, bet to darīsim skatoties uz kādiem noteiktiem garīgiem autoriem un cilvēkiem, kas to jau ir darījuši. Tātad muzikālā pauzīte. How can you measure up to deserve affection, to ever be enough for this existence? When did it get so hard? Your heart is beating, alive and breathing, and there's a reason why. You are essential, not accidental. Hey!
Esam atpakaļ studijā un raidījums Garīgums mūsdienām. Turpinam runāt un pārdomāt par lūkšanu, kas ir lūkšana un kādai būtu jābūt lūkšanai, lai tā tiešām palīdzētu ikdienas gaitās, lai tā būtu tāda garīga prakse, kas papildina varbūt tās savā ziņā mani un palīdz tad dzīvot ikdienas dzīvi, ejot caur jebkurai dzīves situācijai un atrast to spēku un gribas pateikt arī iedvesmu, lai varētu tad kaut kādā veidā palikt pilnvērtīgi un jēgpilni kā cilvēks un kā kristietis. Un kā iepriekš jau teicu, kad garīgā dzīve vispārīgi, bet arī lūkšana dzīve, ka tā ir, tāpēc viņu sauc par dzīvi, tad tas ir dinamisks process, tas nav kaut kas statisks, kas tiek iedots, ko es varu nolikt kā smuku tādu priekšmetu trauku skapītī aiz stikla durvīm un priecāties par to ikreiz, kad man varbūt tās ir kādas vajadzības, vai izmanto to kā tādu burvja līdzekli, lai noteiktu un pateiktu Dievam, kas tad viņam būtu jādara, lai es justos pilnīgi laimīgs un apmierināts ar sevi. Bet otra galējība, uz ko arī norādīja, ir, kad no tā pārdomājot par kristīgo dzīvi, bieži vien tiek uzsvērts, ka mēs nedrīkstam just, mēs nedrīkstam vēlēties, mēs nevaram gribēt neko, jo tas nav atbilstoši kristīgi, ka tas ir tāds egocentrisms, no kā ir jāatbrīvojas, cik ātri vien iespējams. Tātad šīs ir divas galējības, kas var traucēt arī pilnvērtīgu lūkšanu veidot un nonākt pie lūkšanas, kas mani var palīdzēt manā ikdienas dzīvē. Un savā ziņā tas arī ir lūkšana kā palīgs atbalsts man manā ikdienas dzīvē dzīvot pilnvērtīgu un jēgpilnu kristiešu dzīvi. Bet ne tikai, man negribas to noreducēt tikai uz kaut kādu kristieša dzīves veidu, bet pilnvērtīgu un jēgpilnu cilvēka dzīvi, cilvēcīgu dzīvi. Un to es tā domāju par ļoti labi principā redzēt, ja pavērojam, cik daudz dažādas garīgas prakses tiek izmantotas ārpus kristīgiem, kristīga konteksta, tiek meklēts tāda šis atbalsts, kas dzīvei piešķir varbūt tās nedaudz jēgpilnāku skatījumu, kas šo dzīves procesu varbūt tās padara kaut kādā veidā vieglāku, panesamāku. Tātad šis atbalsta moments ikdienas gaitās. Bet kā var definēt lūkšanu, kā var mēģināt aprakstīt lūkšanu vai kā es vai citi garīgi autori mēģina lūkšanu pateikt, kas tad īsti ir lūkšana. Un šeit es gribu atsaukties tikai uz dažiem, lai parādītu, kad ir daudz dažādi mēģinājumi definēt lūkšanu, paskatīties uz lūkšanu tādā veidā, ka tas tiešām palīdzētu tad iekļaut to, kā būtisku manas ikdienas sastāvdaļu un atbalsta sistēmu man kā cilvēkam. Un uzreiz gan gribas arī teikt, ka šīs definīcijas ir tādas, kas ir dotas ar mērķi nevis, lai tā fanātiski parakstītos zem tām, bet lai ļautu varbūt tās pārdomāt, kādas ir manas lūkšanas pieredze, manas attiecības ar lūkšanu un kāda ir lūkšanas nozīme man personīgi dzīvē. Un tātad dažas no šīm definīcijām tāds Jānis Damaskietis ir teicis, ka lūkšana ir sirds un prāta pacelšana pie Dieva. Sirds un prāta pacelšana pie Dieva. Ir arī citi autori, varbūt tās mazāk zinām, kā Marks Tibodjē, kurš saka, ka lūkšana ir runāt ar Dievu, klausīties Dievā un būt ar Dievu. Savukārt Rāners
dod ļoti tādu konceptuālu vai tādu smagnēju definīciju, aprakstu, kas ir lūkšana, varbūt tas nevienmēr viegli uztveram, bet kas arī izsaka daļu no lūkšanas. Un tātad Rāners, Kārls Rāners saka, ka lūkšana Dieva paškomunikācija ar žēlastību dota un brīvībā pieņemta. Dieva paškomunikācija. Uzreiz gan gribas teikt, ka šīs, lai ir cik arī labas būtu šīs definīcijas, viņas tās ir konkrēto cilvēku teologu un kristiešu definīcijas, šo triju personu definīcijas, kuras izsaka kaut ko būtisku šiem cilvēkiem. Protams, var arī citiem jums klausītāji kaut ko izteikt, bet mans aicinājums ir meklēt, kā es definēju lūkšanu. Un šeit šajās trīs definīcijās parādās tāda atkal divi, varbūt tās divas nepilnības, ja tā varētu teikt. Viens, kad lūkšana kļūst par tādu cilvēcīgu darbību, ko es daru, ko es piepūnos, ko es cenšos kaut ko sasniegt, kaut ko paveikt, izdarīt savā garīgajā dzīvē, vai otra tāda galējība, kad es visu uzticu tikai Dievam, kad man vispār no manis nekas netiek prasīts un sagaidīts, kad viss ir atkarīgs no Dieva. Abas divas lietas varbūt tās ir jāintegrē kaut kādā veidā manā šajā lūkšanu pieredzē, tad, kad no manis tiek kaut kas prasīts, mana piepūle, kas pilnīgi neapšaubām, bet arī apzināties, ka tas cilvēcīgais elements ir tikai tik tālu un tālāk tas neiet, kad ir jāatstāja vieta, kur otra puse, tātad Dievs ir tas, kurš arī atbild uz šo lūkšanu un ienāk manā dzīvē caur šo savu veidu lūkšanu. Ir daudzi citi veidi, kā definēt lūkšanu, kā piemēram ilgstoši mīlošs skatiens uz reālo, atkal tāda ļoti filozofiska definīcija, ilgstoši mīlošs skatiens uz reālo, ka tas ir skatiens, tad vērība pret apkārt notiekošo, ka tas nav kaut kāds īslaicīgs process, bet ka tam ir tiešām jākļūst par daļu no manas dzīves, no mana dzīves veida uz reālo, tātad uz to, kas patiesībā notiek, vai tas būtu mana personīgā dzīve, man apkārt esošo cilvēku dzīves, vai varbūt tas vēl kas cits tajā skaitā arī Dievs un tādas ticības kaut kādas vērtības un fenomeni, uz kā es arī lūkojos un mēģinu to it kā inkorporēt savā dzīvē. Kāds cits ļoti tradicionāls, bet pat šķiet varbūt tās vislabāk apraksta un definē lūkšana ir Avilas Terēze, kura saka, ka lūkšana ir saruna ar Dievu. Un šeit šis šķiet man arī personīgi patīk lūkšana kā saruna ar Dievu, jo tas mēģina notvert šo dinamiku, kas lūkšanā notiek, ka tā ir saruna. Saruna ietver divus vai vairāk, protams, bet pamatā saruna ietver divus. Tas nozīmē, kad es runāju, izsaku kaut ko no sevis, bet es arī klausos otrā, ko otrs man grib teikt, kā viņš atbild uz manu šo vajadzību un to, ko es esmu teicis. Ir arī daudzi citi, ir kāds jezuīts, kurš ir teicis, ka lūkšana tās ir attiecības ar Dievu. Attiecības, kas šķiet arī ļoti atbilstoši un vērtīgi palūkoties uz lūkšanu, kā tiešām kā uz attiecībām, kurās es iesaistos, kuras uzņemos atbildību, daļu atbildību par sevi un par savu dzīvi un to, kā es to dzīvoju, bet es arī uzņemos atbildību par atvērtību uz šīm attiecībām ar Dievu,
un tepat laikā arī Dievs uzņemas daļu savas atbildības un iesaistās ar mani šajās attiecībās un mēģina varbūt tās kaut kādā veidā arī nu, veidot šīs attiecības. Tātad te ietverta ir šī dinamika. To tas nav kaut kas, kas būs nu, tāds sastindzis, kad viss laiku notiks tā, kā es to esmu plānojis. Tas nozīmē, ka lūkšanā, ka jebkurās citās attiecībās, principā var būt ļoti dažādi stāvokļi. Var būt tiešām tas prieks un iepriecinājums un vienmēr vēlēšanās tikties un runāties, bet varbūt arī, kad nu, nogurums un kaut kāda nevēlēšanās, kaut kādi varbūt tās aizvainošanās vienam pret otru, kas kaut kādā veidā apgrūtina šīs attiecības, jeb lūkšanu, un tomēr, jā, es šīs attiecības uzstveru kā vērtību, es nebaidos, un tomēr eju un cenšos arī atklāti, tieši un brīvi iesaistīties šajās attiecībās, kas man šķiet ir ļoti skaisti un vajadzīgi un ļoti nu, derīgi ik viena cilvēka dzīvē. Un ir pienākusi kāda ziņa, ko es arī vēlos nolasīt, lai varbūt tās iekļautu sarunā šo jautājumu. Tad jautājums ir sakojošs, vai un kādēļ nepietiek ar sirds lūkšanu pastāvīgu dvēseles attieksmes stāvokli attiecībās ar Dieva providenci bez vārdiem, kas pavada cilvēku dienu no dienas ik brīdi, un tomēr nepieciešams to ietērpt vārdos formulēt. Jautājums, ne visu varbūt tās es tā labi uztveru no šī jautājuma, bet kādēļ nepietiek ar sirds lūkšanu? Man pat gribētos teikt, ka principā pietiek ar sirds lūkšanu, kad ik viena lūkšana, vai tā būtu ļoti spontāna un neformulēta, varbūt tās pat, gribas teikt, tā nesakarīgi formulēta lūkšana, vai arī tā būtu ļoti formāla, kādās liturģijas, ritos, baznīcas, dievkalpojumi, mises vai kādas citas lūkšana formas, ka tā vispirmām kārtām tai ir jābūt sirds lūkšanai. Neatkarīgi no tā, vai to es pats esmu formulējis vai neesmu to formulējis. Ir situācijas, kad ir labi, kad ir šīs formulētās lūkšanas, jo gribas teikt tā, ka nevienmēr es pats varbūt tās kaut kādā veidā arī apzinos un esmu spējīgs pacelt savu nu, prātu, domas, izjūtas pie Dieva un mēģināt varbūt tās iekļaut Dieva perspektīvu manā dzīvē. No savā ziņā tā lūkšana neatkarīgi no ļoti individuālas, klusas, personīgas lūkšanas, ko varbūt tās bez vārdiem tikai pie sevis domās paceļu pie Dieva, vai arī tā būtu vārdos izteikt lūkšana, kad katrai no viņām ir jānāk no vispirmām kārtām manas sirds nostājas, manas sirds stāvokļa pozīcijas, ka tai ir jābūt sirds lūkšanai, bet kā es teicu, lūkšana tā ir dinamika, tās ir attiecības, kas nozīmē, ka ir dažne dažādākie stāvokļi, caur kuriem es izeju cauri, lai šī lūkšana tiešām būtu arī tāda sirds nostāju un stāvoklis. Man gribas pat kaut kādā mērā atsaukties uz kādu citu darbu, kas arī var likt pārdomāt nedaudz par lūkšanu. Un tas darbs ir nezināmā mākonis, jeb angliski saucas The Cloud of Unknown, 14. Gadsimta darbs, kurš apgalvo, kad lūkties ar vārdiem, man vajag, ja es tiešām arī vēlos to darīt. Ja es lūdzos ar vārdiem, tad es nu, pievēršu vērību šiem vārdiem, bet te pat laikā es arī nenogrimstu šajos vārdos. Man nav uzdevums analizēt
šo vārdu jēgu, nozīmi un mēģināt to kaut kā iztirzāt, bet kad lūkšana vispirmām kārtām tā ir tā mana nostāja neatkarīgi no tā, vai es ielieku vārdos, kādos vārdos es to ielieku un kā es to mēģinu varbūt tās definēt un aprakstīt, kad nu pamatā tā ir tā mana nostāja un dot sev brīvību, tad arī šo savu nostāju ieterp tādā formā, kā tas man šķiet viss pieņemamākais un saprotamākais šajā konkrētajā brīdī. Un tas, protams, nozīmē, ka varbūt arī kaut kādas lūkšanas, ko man patīk vārdos iekļaut, un var atkal būt tādas, kas nebūt arī nav iekļautas vārdos. Tātad lūkšana, attiecības, šo attiecību dinamika, kurā mēs esam aicināti ņemt dalību un ko mēs esam aicināti padarīt par savu, man tā arī gribas piebilst, ka lūkšana tiek daudz un dikti runāts par metodēm un tehnikām, kuras varētu izmantot, lai lūgtos, vai tie būtu vārdi, formulētās lūkšanas vai kādas citas lūkšana formas, meditācijas, kontemplācijas un tā joprojām un tā tālāk, kad ir savā ziņā jābūt uzmanīgiem, tādā ziņā, kad metodas un tehnikas, tas nav, lūkšana nav un nav mērķis, ka tā kļūtu par tādu pašanalīzes vai pašpalīdzības rīku, kurā es cenšos pilnveidoties un pilnveidot sevi. Nē, savā ziņā gribas teikt, ka kristietībā māca, kad vienīgi Dievs ir tas, kurš mani var glābt. Nu, kad, citiem vārdiem, kad Dievs ir tas, kurš man palīdzēs pilnveidoties un iet šo ceļu. Protams, no manas puses tiek prasīts ieguldīt darbu, laiku un savu piepūli, bet arī neaizmirst, ka tas nav mans sasniegums vien, ka tās ir attiecības ar Dievu, kas ļauj tad arī varbūt tās iet šo pilnveidošanās tādu kristīgo ceļu un kristīgo virzienu, ko es cenšos kaut kādā veidā, varbūt tās arī iet savā kristīgajā aicinājumā. Tātad, tā nav vien metoda vai tehnika, kā sevi pilnveidot, bet tās ir attiecības, kurās es iesaistos. Un vienlaikus arī gribas teikt, ka tās ir attiecības, kurās es apzināti iesaistos, kurās es izmantoju kaut kādas konkrētas metodas un tehnikas, un te varbūt tās izklaus kā tāda savu veida pretruna, bet tad no vienas puses metoda nav kā centrēšanās uz sevi, lai sevi pilnveidotu, no otras puses es it kā izmantoju kādas metodes, kādas konkrētas lūkšanas, lūkšanu veidus, lai varētu pilnvērtīgāk izdzīvot un dzīvot kā cilvēks un kā kristīgs cilvēks, kā kristietis savā, kā ticīgs cilvēks savā dzīvē. Un tas, protams, prasa pārdomāt, kas te būtu tas viss atbilstošākais un labākais veids, kas būtu tas, kas tiešām man palīdzētu veidot šīs attiecības ar Dievu, apzināties sevi un Dievu, un varbūt tas arī iet šo ceļu. Es saprotu, ka šī tēma lūkšana ir ļoti gara un tādā nopietna tēma, un man pat rodas priekšstats, ka es tā līdz galam neesmu neko pateicis, bet tāda vairāk kā pārspriedumu devis par šo tēmu lūkšana, kas nozīmē, ka pilnīgi noteikti būs vēl kāds cits raidījums, kur es centīšos turpināt runāt un domāt par lūkšanu un kā lūkšana, kā garīga prakse var būt ļoti būtiska mana cilvēcīgā un garīgā ticības ceļa iešanas process. Un tad tas, ko es gribu šobrīd teikt, ir klausītājiem paldies par uzmanību un sekot līdzi raidījumiem, jo, kā teicu, turpināšu domāt un
pārdomāt par lūkšanu un meklēt varbūt tās, kas tad varētu būt tas mans labākais lūkšanu veids, kas tiešām palīdz man dzīvot un iet šo ceļu. Un viena no tēmām, par ko es pilnīgi noteikti gribētu parunāt, ir par meditāciju, kas ir tik ļoti izplatīta ne tikai kristīgajā, bet bieži vien pat daudz vairāk ārpus kristīgā konteksta. Bet tas jau būs nākošā raidījuma tēma. Šobrīd es tiešām vēlu visiem skaistu piekdienas vakaru un ceru, ka izdosies arī atpūsties un uzņemt spēku šajā nedēļas nogalē nākošai darba nedēļai, bet tagad visiem ar labu vēlējumiem saku uz redzēšanos nākošajā piekdienā. Garīgums mūsdienās. Kas ir garīgums, kam garīgums ir vajadzīgs, un vai garīgums var dot jēgpilnu un pilnvērtīgu atbildi uz mūsdienu dzīves izaicinājumiem un situācijām?